Es, Edmunds Gulbis, sāku progresīvo pirātu jumniecības vārdā 15. Saeimas vēlēšanu kampaņu. Šīs kampaņas centrālais un galvenais mērķis ir maksimāli atriepties. LPSR, PSKP, tātad Latvijas Padomju Sociālistiskās Republikas, Padomju Savienības komunistiskai partijai un ar to saistītiem valsts orgāniem un institūcijām. It sevišķi policijai, prokuratūrai un arī tiesu sistēmai, tātad arī tiesnešiem. Jo ir notikusi, manuprāt, ļoti dziļa netaisnība, ļoti kaut kas negodīgs, un es esmu ļoti dusmīgs, un no turienes es smeļos kaisli un darba gribu cīnīties pret to visu. Papildu pipars virsū tam visam ir Epsteina faili. Epsteina failu apskati ir veicis citu cilvēku starpā YouTube satura veidotājs Patrick Boyle. Viņš ir vairāk tāds uz finanšu pusi orientēts, un viņš vairāk tiešām fokusējas uz tiem finanšu noziegumiem, bet netik ļoti uz to pedofīliju. Un viņš publicēja sižetu The Devil Himself, The Worst of the Epstein Files. Šajā sižetā viņš tā pa lielam apraksta, kad tur ir milzīgi iesaistība vēl no daudz plašāk cilvēku spektru, kā sākotnēji domāts, un ka tur ir tāds diezgan toksisks miksējums no, protams, Epsteina pedofīlijas, bet arī no visādiem finansiāliem noziegumiem, kur vienkārši ir jābrīnās, kā Amerikas Savienoto Valstu finanšu institūcijas un nodokļu aparāts varēja kaut kam tādam vispār ļaut dekādēm ilgi notikt. Kur ir trakas lietas, un kur ir daudz cilvēku savērti. Tātad tā ideja, ko es no tiem Epsteina failiem un tieši no šī sižeta paņēmu līdzi, ir tas, ka tās bažas un tās, varbūt varētu teikt pat baumas, kas iepriekš bija izskanējušas saistībā ar viņu, patiesībā izrādījās daudz, daudz briesmīgāks nekā varēja vispār iztēloties cilvēki. Tur īstenībā tas viss ir vēl daudz briesmīgāks un trakāks, nekā ir tas viss domāts. Un es domāju, tas attiecas arī uz Latviju. Latvijas iesaisti pašos Epsteina failos tagad vēl nemācieši tik detalizēti komentēt. Tur man jāpēt tie faili sīkāk, bet es zinu ļoti skaidri, ka Latvijā ir ļoti liela nekrietnība un netaisnība saistībā ar tiešām korupciju. Korupciju no LPSR, PSKP, un kur ir arī tas viss tiek, liela iesaistība, teiksim tā, ar tiesu sistēmu, ar policijas aparātu un tādām iestādēm. Ja, un es tiešām domāju, un esmu pārliecināts, ka tur ir īstenībā, ja tur lietas atklāt, kuras es pēc šīs kampaņas ietvarā maksimāli centīšos panākt, šo lietu atklāšanu. Ja to visu atklātu, tad patiesībā būtu vēl daudz briesmīgāk. Patiesībā izrādītos, ka pat mani asākie pārmetumi un viskritiskākās teorijas ir bijušas ļoti, ļoti maigas. Tātad, šai Saeimas vēlēšanu kampaņai ir skaidri formulēts mērķis, pēc iespējas maksimāli to visu atklāt un caur to arī atriepties. Un panākt, ka visi šie nekrietnie cilvēki nonāk pie atbildības, nopietnas atbildības. Tas kampaņas mērķis. Šeit vēl ir saistībā ar Eiropas centrālo tiesu, nevis centrālo cilvēktiesību tiesu, atvainojos, kura ir tiešām arī bijusi manā redzes lokā.
Es gribēju tur pārsūdzēt to senāta lēmumu Viktora Aichmaņa lietā pret mani, jo man vienkārši sistemātiski tiek noslēpta informācija no manis. Sistemātiski mana kritika tiek vienkārši ignorēta. Tiesa priekšā ir tāds tuneļu skatiens, ka vispār es sāku brīnīties, ka, piemēram, tādu Lemberga lietu tādus gadus varēja vilkt. Vai kā Viktora Aichmaņa bērnu slepkavības lietu varēja vilkt tādus gadus, ja tiesa var ātri fiksi, kādu stundiņas, 2 stundiņu laikā fiksi tuneļu skatienu ieslēgt, visus argumentus, visas domas vienkārši ignorēt un kā tādam tunelim cauri pateikt gatavs, viss lēmums pieņemts. Un PSKP ir taisnība un man nav taisnība. Ka man otras puses, to Aichmani jau cik tur gadu, 18. gadu jau tiesā valkas viss, ja tur nekā nebūtu. Būtu skaidri pierādījumi, ka viņš tur nevainīgs, nekur nav iesaistīts, tad tas viss jau būtu sen beidzies. Tam būtu skaidrs lēmums, ja tās tiesu instants varētu ieslēgt tādu skaidru tuneļu skatienu, cak, iziet tādi cauri un nekas nebūtu. Un arī ar Lemberga lietām tas pats. Tur tiešām nebūtu nekas, tā kā Lembergs to apgalvoja, tad tur arī tā tiesa būtu varējis tieši to pašu variantu izspēlēt. Ātri ieslēgt tuneļu skatienu, iziet cauri un cak. Bet tā Eiropas tiesa, kāds tur ir sakars, es gribēju tur pārsūdzēt to visu lietu pret mani, un es arī tam nopietni gatavojos un izlasīju arī tādu, tā kā padomu PDF, kā to visu iesniedz. Sūdzību tur iesniedz, tur tieši diezgan detalizēts par to bija runāts, es par to arī veidoju sižetu. Un kaut kā kļūdas dēļ es izlasīju, man liekas, vecāku versiju vai kaut ko nepareizi atcerējos. Jo agrāk varēja to sūdzību iesniegt 6 mēnešu laikā. Bet kopš 22. gada ir izmainījies. Tātad to sūdzību var iesniegt tikai 4 mēnešu laikā. Tas nozīmē, es esmu nokavējis, jo es gribēju maksimāli sagatavoties, maksimāli to laiku izmantot, kas man ir. Un, lai kvalitatīvi maksimāli to izdarītu, maksimāli izkutinātu to potenciālu, kāds man ir šajā lietā. Ja, un tāpēc es pieļauju tiešām kļūdu iesniegt Eiropas tiesā, es iesniegumu nevaru. Un probācijas dienestā es neaizgāju, es biju pirmkārt ļoti neapmierināts, vispār process man ekstrēmi negodīgs liekas visu laiku. Pie tās pozīcijas no manas puses nevienā sekundē nekas nav mainījies. Un es biju arī pārliecināts, ka probācijas dienas to darba stundu laikā varētu tikt pret mani veikt slepkavība, kur tiktu atkal nomaskāt tieši kā Viktora Aichmaņa gaumē, tas reiz ir, kā darba negadījums. Nejauši nelaimīgs darba negadījums. Tālūk, ka es būtu slings un negribētu strādāt, jo tas kampaņā es esmu ļoti apņēmības pilns, pat pulka vairāk kā 160 stundas ieguldīju. Jā, tāpēc es labu iemeslu dēļ neaizgāju. Un tagad kaut kad, man liekas, visticamāk, man draudēs tās 40 dienas cietumā. Un cietumā es iet negribu, jo man tas viss liekas netaisnīgi. Ja es būtu uzskatījis, ka tas mans pārkāpums, kas man tiek pārmests, neslavas celšana masu medijos, būtu bijis taisnīgs attaisnots. Ja tiesas lēmumiem būtu kaut kripatiņa pamatotības un godīguma un taisnīguma, tad es vēl tam kaut kā būtu piekāpies. Bet tā nevienā brīdī nav bijis. Vienkārši negodība, netaisnība pret mani. Es redzu, ka man nāk lielas briesmas virsū. Es jūtos apdraudēts. Un es savu iespēju spektrā vēlos pret to cīnīties pie viena, izmantojot to, ka tuvojās 15. Saeimas vēlēšanas šogad. Pirmais kampaņas posms būs zem moto dzīve būvlaukumā. Kā tas ir domāts? Tas ir domāts attiecībā uz manifesta sakārtošanu un pabeigšanu.
manifests vai politiskā programma citām partijām ir faktiski savā ziņā tāda tā kā māja, kurā vēlētājs pārnestā nozīmē, kā īrnieks tiek aicināts dzīvot, paņemt uz nākošo vēlēšanu, leģislatūras periodu padzīvot kā īrnieks. Jā. Un balsojot, katrs cilvēks faktiski, katrs vēlētājs izvēlas, kur viņš vēlas dzīvot. Un man ir jāatzīst, ka citiem politiskiem spēkiem viņa politiskās programmas vai manifesti bieži vien nav tik kompleksi, viņi vienkāršāk, bet viņi ir pabeigti. Viņi ir pabeigti. Piemēram, jaunās vienotības tas piedāvājums, tas mājoklis, kur viņi aicina cilvēkus dzīvot, viņš jau ir dekādēm ilgi etablēts. Tur, protams, ir problēmas, tur kaut kur jumts tek, tur pelējums, tur pūš no logiem un apkurs sistēma, tur ir kaitas, jā, protams. Bet ir gatavs un tur var dzīvot iekšā. Tā, progresīvā pirātu jumniecības piedāvājums tur pretī ir vēl nepabeigts. Viņš ir nepabeigts un pie manifesta strādāju faktiski jau kopš kāda 17. gada. Tātad jau sen. Un apskatoties ar Kimī 2.5 modeli šo manifestu, nākas secināt, ka tas piedāvājums ir diezgan komplekss. Tas ir tāds diezgan dziļi caurdomāts mājoklis un ar daudzām fasetēm un daudzām ekstrām, kuras citur, kur nemaz nevar dabūt. Bet tas mājoklis nav pabeigts. Tā pa lielam sienas ir jau uzceltas, jumts ir, kāda apkurs sistēma, kanalizācijas sistēma ir, bet ne visur vēl ir ielikti logi. Iekšējie apdares darbi vēl nav pabeigti līdz galam, tur tapetes nav izlīmētas, kāds grīdas lamināts vēl nav izlikts, tas vēl ir jāizdara. Un attiecīgi tas pirmais Saeimas vēlēšana kampaņu posms būs skaidri orientēts uz šī būvlaukuma sakārtošanu. Un tāpēc tas moto dzīve būvlaukumā. Tātad jūs nevis aicinās dzīvot būvlaukumā, bet tas skaidri definētais mērķis pirmajam posmam ir man pašam, man Edmundam Gulbim dzīvot tai būvlaukumā, ņemties un sakārtot lietas un nobeigt to visu. Un man liekas, tagad ir īpaši labs izredzes, ka tas viss izdosies. Jo eksperimentējot ar Kimī 2.5, es dienu secināju, ka man tagad ir instruments, tāds darba rīks par rokai, ar kuru es varu tā lietas attīstīt kā nekad iepriekš. Viņš diezgan labi un reāli saprot, kas manifestā jau ir, viņš var samērīgā laikā lietas analizēt, un tiešām ar šo instrumentu var strādāt tā, kā iepriekš nevarēja strādāt. Iepriekš tie instrumenti bija struntīgi. Lūk, un tāpat kā būvlaukumā, kaut kur celtniecības jomā, ar kārtīgiem moderniem instrumentiem var tikt ātrāk uz priekšu un var izdarīt lietas, ko savādāk nevarētu izdarīt. Tāpat arī manifesta sakārtošanas jomā man būs iespējams izdarīt lietas, kuras es iepriekš neesmu varējis izdarīt. Un attiecīgi pirmajā posmā nebūs pat tāds fokus sevišķi naidoties ar to kompartiju vai policiju vai tā, bet gan būs sevišķs fokus pabeigt to būvlaukumu, tā lai tas mājoklis, kurā es to vēlētāju aicināšu dzīvot kā īrnieku, būtu tāds foršs, tāds nobeigts,
tāds elegants, nevis tāds puspabeigts, kaut kas pa pusē uzbūvēts. Tālūk, tā ir tā doma aiz tā pirmā posma dzīve būvlaukuma. Maksimāli cīnīties, jo vienkārši es tagad esmu novests tādā, kas strupceļā. Un tas politiskais darbs, publiskais darbs, ko es reiz jau diezgan ilgi nodarbojos, manuprāt, ir vienīgais glābiņš, kas man vēl vispār ir. Jā, es atzīstu, es pieļauju kļūdu, es izlasīju tur novacojuši to Eiropas cilvēku tiesību tiesas bukletiņu PDF, ko es tur lasīju internetā. Es pieļauju kļūdu, jā, bet tagad viņi ir pieļaut un viss. Visās lietās, ko es nepareizi būtu izdarījis šajā visā tiesas procesā, tur es atzīstu kļūdu, bet jā. Es nezināju, ka 22. gadā tur tā kārtība nomainīsies. Kāpēc es arī nezinu, bet tā tagad tās ir. Un es cīnīšos, es melšos enerģiju. Un iepriekšējās kampaņās, man liekas, man arī šim nekas pārāk daudz nesnāca. Kaut kas man šis tas sanāca, bet nesnāca tāpēc, jo es gana kaislīgi un ilgstoši tieši necīnījos. Un tagad man ir tiešām motivācijas avots, inspirācijas avots, no kuras var smelties spēku, šī dziļā netaisnība, pret kuru es vēlos cīnīties. Un tā es varu smelties spēku, tiešām vēlmi iet caur grūtībām, smagi strādāt, fokusēties uz to. Jā, no tā es tiešām arī vēlos veidot to Saeimas vēlēšanu kampaņu. Tālūk. Paldies, ka skatījāties!